Šodien mūsu ugunskura vakara stāstā lasīšu jums fragmentu no 18. ugunskura vakara. Lai jūs nemulsina, šī grāmata, Latvijas skautu centrālās organizācijas izdevums Skauti, ir teju 100 gadus vecs, tā izdota 1925. Gadā. Nu tad klausīsimies. Veselību veicinošas parašas. Kā uzturēt veselību? Slavenie miera izlūki ievērojami ar savām ekspedīcijām mežonīgās zemes un ir guvuši sekmes, pateicoties savām zināšanām medicīnā. Viņiem bieži gadījies sniegt pirmo palīdzību, ievainojumu un nelaimes gadījumos iztiekot bez ārstiem un aptiekas. Tādēļ skauts, kurš nekā nezin no ārstniecības, neko tam līdzīgi nepanāks un tādam viņa paša labā ieteicams palikt mājās. Tādēļ vingrināties, uzturēt pašu savu veselību, tad varēsiet arī citiem parādīt, kā to panākt. Bez tām, ja pratīsiet paši sevi kopt, jums nevajadzēs izšķiest naudu ārstniecības līdzekļiem. Ievēro tīrību. Angļu būru karā Anglijai slimībām un ievainojumiem zaudēja ļoti daudz ļaužu. Turpretī Krievu-Japāņu karā nāves gadījumu un ievainojumu bijis mazāk. Kādēļ tāda starpība? Iemesli, protams, dažādi. Angļi neuzmanīja, kādu ūdeni viņi dzer, kā to darīja Japāņi, un viņi ēda vairāk gaļas nekā Japāņi. Viņi neievēro miesas un veļas tīrību, jo ne ar vienu varēja dabūt ūdeni. Turpretī Japāņi ikdienās mazgājoties uzturēja sevi tīru. Ja jūs iegriezīsiet sev netīrā rokā, tad tā droši vien sāks pūžņot un sāpēt, bet ja viņa būs bijusi tīra, nesen nomazgāta, tad tā nekas nekaitēs. Ļoti drīz tā kļūs vesela. Tāpat ir arī ar ievainojumiem karā. Tie ļoti bīstami, kad cilvēka miesa nav bijusi tīra. Miesas tīrība sekmē asins tīrību. Japāņi saka, ka puse no vingrinājuma svētības zūd, ja tūliņ pēc nodarbības nenomazgājamies. Ik dienas ņemt vannu nav iespējams, bet jums nav jāaizmirst. Katru dienu vismaz noberzēt savu miesu ar mitru vai tikai sausu dvieli, ja gribiet būt sveiks un vesels. Ievērojiet arī tikpat veļas, kā apģērba tīrību. Pirms velkat to mugurā, izdauziet putekļus. Lai jūs būtu vesels un spēcīgs, jums jārūpējas par savu veselību un tīrību. Tas panākams ieelpojot tīru svaigu gaisu lielā vairumā ar dziļu elpošanu. Rītos nekad nesākat strādāt tukšā dušā. Izdzerat vismaz glāzi silta ūdens. Nelietojat visādas drapes, pulveres un zāles, kuras tik vilinoši reklamē, no tām galu galā ceļās tikai citas likstas. Nekad nepeldaties dziļā ūdenī tūliņ pēc ēšanas. Caur to rodas krampi un jūs varat noslīgt. Smēķēšana. Skauts nesmēķē. Smēķēt var ik katrs zēns. Tā nav māksla. Bet skauts to nedara, jo viņš taču nav muļķis. Viņš skaidri zina, ka iesācis smēķēt nepieaudzis. Zēns ar to vājina savu sirdi, kura ir vissvarīgākais zēna ķermenī. Sirds piegādā visam ķermeņa daļām asins, lai uzturētu miesu, kaulus un muskuļus. Ja sirds neizpilda savu darbu, ķermenis izaug nevesels. Katrs skauts zina, ka smēķēšana vājina redzes un ožas spējas, kuras skautam nepieciešams savu darbu veikšanai. Alkohola lietošana. Dzērājam nav iespējams būt par skautu. Atturieties pašā sākumā no alkohola lietošanas un apņemieties nekad to nedarīt. Ūdens, tēja vai kafija ir teicami dzērieni slāpju remdināšanai. Karstā laikā dzeriet limonādi vai ūdeni ar citronu sulu. Nabadzība un posts mūsu zemē ceļas no žūpošanas. Un šis paradums izšķiež gan naudu, gan mūsu laiku. Šī pati paraža žūpot ir par cēloni noziegumu lielākai daļai slimībām un citām liksnām. Alkohols un degvīns nav nepieciešams, lai panāktu spēku un veiklību. Gluži otrādi, veca parona pareizi saka,
ka stipri dzērieni rada vājus cilvēkus. Agrā celšanās. Vislabākais skauta darbības laiks ir rīts. Tāpēc, ka tajā laikā meža dzīvnieki meklē barību un staigā apkārt, karā visizdevīgākais laiks uzbrukumam ir pirms saules lēkta, kad uzbrucēji pieliet krēslā nemanīti un topot gaišākam piepeši uzbruk vēl pretinieka ļaudīm guļot. Tādēļ skauts, kā pieredzes celties ļoti agri, un ja viņš reiz šo paradumu piesavinās, tā viņam nedarīs nekādu grūtumu. Daudzi, ar kuriem dienā jāpadara vairāk darba nekā citiem, pieceļas stundu vai divas agrāk, arī jums, uzceļoties agrāk, būs vairāk laika rotaļā. Ja jūs uzcelsieties stundu agrāk par citiem ļaudīm, tad nodzīvosiet mēnesī 30 stundas vairāk par tiem. Gadā tie būs 12 mēneši, jums par 365 virsstundām, jeb 30 dienas. Vairāk, tātad agrāko 12 mēnešu vietā, tie būs veseli 13. Smaids. Smieklu trūkums nozīmē veselības trūkumu. Smejieties, cik daudz vien varīt, tas jums darīs tikai labu. Tādēļ, kad variet labi izsmieties, smejieties un piespiežat arī citus smieties, arī viņiem tas būs par svētību. Piespiežat sev pasmaidīt, kad ciešat sāpes vai rūpes jūs nospiežat. To atcerieties un smaidiet un priecājieties un redzēsiet, ka tik tiešām rodas šī starpība. Kā uzturēt veselību? Vingrinājumi. Un tagad pamēģināsim visi kopā šo dziļo elpošanas vingrinājumu. Atrodiet ērtu pozīciju, kad jūs jūtaties labi un mierīgi. Atslābinieties, varat uzlikt rokas sev uz kājām, aizvērt acis un brītiņu padomājiet par to, kas jūs dara patiešām ļoti laimīgus un domājiet par laiku, kurā jūs gribat nonākt. Kad esat sakopojuši šīs savas domas, pavisam lēnām un mierīgi. Ieelpojam caur degunu. Un caur muti izpūšam šo gaisu. Ar šo dziļās elpošanas vingrinājumu jūs nomierināsiet sevi. Jūs nomierināsiet savu sirsniņu, kas dienā ir daudz strādājusi. Lai jūs varētu funkcionēt, jūs pulss kļūs krietni lēnāks. Jūs nomierināsieties un visas rūpes un raizes aizmirsīsies. Dariet to minūtu dienā, dariet to 5 minūtes dienā. Ja vēlaties, varat darīt to arī ilgāk. Un šis miers, lai ieiet jūsos un daliet šo mieru tālāk visiem citiem skautiem un gaidām plašajā pasaulē. Jūsu līdzcilvēkiem, jūsu ģimenēm, jūsu draugiem, brāļiem, māsām, ka biedriem skauti gaidas. Šovakar lasīju jums fragmentu no 18. Ugunskura vakara par veselību. Lai mums visiem stipra veselība un esiet modri.